Pasties, mērcīt. Oi. Atkal vēzīs. Ai, Rikardu. Rikardu, man lotini, jo haidītu man lotini. Es sveicināts pārraidē vietējais gurmāns kopā ar Rikardu Leperu, kurā es un vēl kāds vietējais gurmāns apmeklēsim leģendām apvidus ēstuves un noskaidrosim, cik tad patiesībā garšīgi tur ir. Šī nebūs apmaksāta reklāma, jo uz šīm vietām mēs dosimies kā vienkārši klienti. Nu, varbūt nepavisam vienkārši, jo līdz mums būs slepenā kamera. Pašai dienu mēs baudīsim ārpus ēdināšanas vietas uz manis īpaši sagatavotu galdu, lai novērtētu ēdienu īsto garšu. Ēdienu un iestādi mēs vērtēsim pēc gurmāniem cienīgiem vērtējumiem. Prīmā, feini, izsalkušam derēs vai labāk būt ēdis mājās. Šodien vietējais gurmāns ir ieradies kādu leģendāru vietu Ozolniekos blakus Jelgavai – Meka. Meka ir leģendāra ar to, ka pa dienu tā ir ēdnīca, restorāns, kafejnīca, bet vakarā tā pārvēršas par balīšu vietu. Visi vietējie zin, kā te garšo, bet mēs tūlīt to noskaidrosim. Un es to darīšu šodien kopā ar savu draugu, blonds un vēl blondāks cīņu biedru, mūziķi, aktieri, šoumeni, viss kopā. Naurs Brikmans. Nu čau! Čau! Labvakar! Vai labdien! Vai labrīt! Nu, es zinu, ka tu Mekā esi jau bijis, ja, pirms tam? Jā, es esmu jā, un es arī esmu sūtījis to Mekas ēdienu kaut kādās reizēs. Un esmu bijis arī tādos šokējošos brīžos Mekā. Tā kā pēkšņi parādās stienis, tiek ieskrūvēts stienis kafejnīcas vidū. O, ideāli. Bet kas tur notiek? To tu man izstāstīsi vēlāk. Jā. Nu, ejam paēst. Nu, o, paldies, ideāli. Tāpēc mēs te atbraucam? Jā. Maucam. O, mums tieši šito. Tu ir fotostūrīts. Šis ir fotostūrīts. Sveiki. Sveiki. Tas ir fotostūrīts, foto? Jā? Ai, kāds skaisti, ne? Kur pazēt? Pasēm uzfilmēt šitā. Fotostūrīts. Romantiski. Ideāli. Bet mēs pasūtīsim ēst, mēs gribam ēst. O, te ir nomainīts. Te nav vairs tā vieta. Es pirmo reizi pie jums esmu, un kad... Jā. A, jums nav vairs tā vieta, kur to stieni ieskrūvē, ne? kur bija tā vieta? Šitien. Šitien te... Tev bija. Nu, jāpaņem kaut kas interesants, ne? Tā, jā. Nu, saki, ko mums vajag paņemt, lai ir... Nu, kaut kā dažādība mēs varētu paņemt. Paņemam mīdīs saldāk rējumu mērci ar ķiplokiem. Nu, varam paņemt. Paņemam ritīgi daudz gurmē ēdi. Doj. Nu, tad mīdīs. Mīdīs jau. Arī no mēs abiem. Tātad tas Kalifornija, mīdīs. Jā. Varbūt ar to jūras vēlšu zupu, ko tu ņem, varbūt jau sadalīt uz diviem maziem. Jā, vo. Tas būtu labāk. Tad paņemam vēl kādu saldu arī. O, obligātu saldu. Ceptu saldējumu bumbiņu ar zemiņu mērci. No. Tad mēs paņemam divas dažādas saldas. Ā, labi, paņemam dažādas. Paņemam to cepto. Pasies kaut kas rieks Horberts. O. Markujas tartalete. Kurs izlasa? Rieks, tad ir Markujas tartalete. Kas kaut kas rieks Horberts, pēc kaut kā citu izskatās. Jā. Jā, mēs sāksim ar to jūras vēlšu zupu. Jā. Taizamiešu to te ar jūras vēlšu. Bet vai jūs varat... Jā, jūs varat sadalīt to vienu porciju uz divām. Jā, paldies jums. Jo mums būs vairāk ēdienu. Tad vēl arī klāt būs, vēl mīdīs būs krējuma. Tos nēst pēcapīs? Nu, var visu kopā. Var visu kopā. Jā. Kalifornijas sushi. Kalifornijas sushi. Un kas ir tā lieta, kas pie jums ir obligāti jāēda? Nu, gaļas vai kaut ko? Nu, ja kas ir tās atnāk uz Meku, tas ir jāēda Mekā. Es domāju, stilbiņa vai būtu kaut kas? Stilbiņa. Labi, stilbiņa. Kuri? Kurš tas ir stilbiņš? Man patīk, kad ir bildes ēdieniem. Es esmu no šitiem oldschooliem. Kurš? O, jā! Kurš? Cūkas stils. Kur? Cūkas stils, ir liels, oh liels. God. Jā, what? Nu, lai iet. Jā. Tā, nav, tas nav tik būtiski. Tas nav tik būtiski. Labi, lai iet cūkas stils. Paņemsim līdzi gadījumā. Ne? Nu, jā. Tad pieliksim gan antru, gan mārkus. Jā. Jā. Nu, viss tā kā jābūt, tā kā bildītē. Ne? Ā, vēl saldie.
Jā, es aizmirsu. Saldē būs cepts saldējums. Jā, un tur bija tas sorbets. Koks riekšt. Garšīgs tas koks ir? Jā, garšīgs. Ok. Ideāli. Tu baigi smukā tā dziesma ir tev. Tā. To sērfadēli. Paņem savu mīļo sērfadēli, nāc uz mūsu viņiem spēlēties un nēstu. Baigi smukā dziesma, man baigi patīk tā dziesma. Oh, paldies, jā. Jā, jā, ļoti smuk, ļoti, ļoti tiešām forši melodija tāda ļoti catchy. Tā zups jau. Oh, wow! Super. Oi, jā, tu nos bāc visās cīgāši. Jūras velšu zupa. Lūk! Pašā vidū fēzes. Oh. Zupu mēs paņēmām veselu un sadalījām uz pusēm. Jā. Es teiktu, ka tā ir pucīte. Ka tā ir pilnīgi laba. Pikanti. Labi. Kā pareizi būtu jāēdu vēzi. Kāpēc ir tik daudz tie vēžiņi un kaut kur viņi ķer viņus? Te pārās ir iecava supe, jā. Un viņi arī ķer tos vēžus. Tu tā domā tiešām? Jā, jā, jā. Nu, es tā pārliecinuši saku, bet... jā, jā, jā. Izstāst to gadījumu, ka tu te biji Mekā toreiz, tad pados tiem. Mēs ar sieviņu, mums Andris Reizenbergs, viņš teica, vai jūs esat bijuši Mekā? Un mēs ar sievu teicām, ka nē, jo mēs dzīvojam šeit, vai ne, Ozolnīkos. Mēs sakam, neesam bijuši, jums obligāti jāaiziet ir, es tikai tagad samalot, kas tā bija pa dienu, kaut kādā piekdienā vai sestdienā. Un mēs tagad atbrauc. Cik sen tas bija? Tas bija pirms kaut kādiem, nu, trīs gadiem. Pirms trīs, četriem gadiem. Un mēs, kas tur būs, būs pārsteigums. Tur visi cilvēki tā kā ēda, tur cūks kāja, kāda karbonāta, kāda zupa. Un pēkšņi, telpas vidū, kafejnīcā, jā, restorānā, atnes. Čalis ieliek stieni un tur tāda vieta, kur viņš viņu ieskrūvē iekšā. Ieskrūvē iekšā to stieni un viss, un tūlīt sāksies striptīs. Un bērni. Tāda karbonāda ir. Ar šito, zini, smaidiņš izgrieztais tās desīs. Jā, jā. Jā, un tā tāda nenormāla pievienotā vērtība. Tas vairāk te nav gan. Es teicu, jau kaut kādu saikam gadu vai divus vairāk tā nav. Bet kādreiz šajā vietā bija striptīs. Striptīs katru nedēļu. Katru nedēļu. Un tas bija ļoti interesanti, jā. Mēs gan nesagaidījām to striptīzu, jo palika ļoti dīvaini. Ļoti garšīto zupu. Labi, jā. Bet viņi ir tik jaudīgi, ka man nav. Es jau vairs nevarēšu. Te ir astoņkājīts, te ir mīdīs, te ir sēnes, jā. Te ir vēzis. Nu, jā, vēži visur tev. Vēži? Nu, stilīgi. Hello! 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 Oh, brau! Hey, brau! Hei, sveiks! Sveiks! Jā, ir tikai laikam tās... Es nezinu, kā es nemāku vēžu šeist. Mums es teicu, ka es arī ne. Saules. Bet man liekas, ka te ir kaut kā šitā... Ā, vo, vo, vo. Izlādz, šie es rādu mani. Jā, sucārā. Nu, kā, vietējais gurmāns, bet neprotu vēzi ēst, kas tāpa liet. Jā, vai. Nu, viss labi? Jā. Kas notika? Kaut ko izlauz? Mēs mēģinām, es zinu, ka tajās spīlēs ir tas, tā gaļa. Kaut kas jāsūc. O, es dabūju. Nu, kāds skatījies, es domāju, es pilnīgi idiota. Bet es tiešām nemāku. Es nemāku ēst vēzi. Ā, zinu, kur bija? Astē, astē. Ko mēs te darām? Astē, astē bija. Jā, jā, re, kur ir. Dikat, nu, nu. Astē, astē. Lauz nost asti. Labi. Lauz, re, kur nost asti. Bļāns. Bļāns, kurš skatās. Es teicu, ka... Uj, uj, uj. Nešpetnes. Ā, nu redz, ne. Viņi to muguriņu pasliet. Jā, jā, vo. Uj, nē, bet tur kaut kas vēl nāk ārā viņa. Jā, paņem visu tās smādzenes, arī... visu to noj... O, re, re, kur ir, re, kur ir. Šajā, šies ir. Tas ir tas gabals. Pagam, mans vēzis ir ar ikriem. O. Ikri vēl tur kas tur? No, bija stāvoklī. Vēzīti, piedod, ka es tev tur tā... Piedod, jā. Saraustīju pa gabaliem. Un pateicību, ka jūs sadavāt savu dzīvību, lai mēs pāri. Ejam tālāk, jā? Ejam tālāk. Varbūt sushi pamēģinām. Es domāju, ka pamēģinām pa gabaliņam, pa vienam gabaliņam. Jā, vienam gabaliņam, jā. Un...
Pārējo vedīsim sievām. Kad tu iemācījies pirmo reizi lietot kuciņus? Jā. Sen jau? Nu. Zini, ka šitā jāizdara. Tad tikai tā viņi uzsils? Nē, tās skaidītas dobras to. Jā, tā izdara, to arī vēl. Skaidīt. Šitā tu izdomāji, ne? Nē, dobi, godu vārds, godu šis nav joks. Nu, labi. Kā tu paņēmi sushi? Kalifornija. Nu, šis man liekas tāds, man gribējās tādu standartu pamēģināt mm-hmm. šeit, Kalifornija. Un es esmu no šejienes ēdis sushi, un vismaz manā atmiņā sushi vienmēr bijis diezgan labs. Svaigs. Man liekam ļoti svarīgi, ka sushi garšo svaigi. Ir svaigi vai jau pastāvēs saulē? Nu, šie nav man mīļākajā. Bet es droši vien, tas tāpēc, ka es arī droši vien neizālētos šidos kaut kādas cits varbūt ņemt. Nu, tādi viņi. Nu, sushi tā. Tu nu, neesi vispār sushi cilvēks? Nē, es esmu. Bet man laikam vairāk patīk, ka Philadelphia sieras ir man tie garšo. Jā, nu, to katlu var noimt. Oh. Ui, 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 ui. Lūk. Oh. O, pasi, Līna mērcēja, vai nepiemēja? Pasties, mērcīt. Oh. Atkal vēzīt. Ai, Rikard, tu mani lotini, jo haidī, tu mani lotini. Ar tu zināji, ka mīdīs vispār, zini, kā ēd? Nu. Skaties, tad, kad tu paņem sev vienu to vāciņu. Jā. Nu, jā. Jā. Un tad tu izmanto viņu kā dakšiņu. Tā. Ā, nākamās, jā? Jā. Un tad tu es nezinu, pasties pieturi. Paldies tev. Un ar šī roteni. Un ar to arī iz... Oh! Paskaties. Nu. Redzēji kā tu? Nu, es iesaku uzēst kopā ar Rihardu. Tā mērķi bajonā. Es teikšu, godīgi, es negaidīju vispār jau šis labi to ēdienu. Labas. Ļoti labi. Kas tā bija pa mērķi? Vīna? To var saprast pēc maizītes uzreiz. O? Šī jau var pateikt kādu mērķītu. Šitā tu dari, ja? Mhm. Uh-huh. Un par nocitiem kādu maizīti. O. Labi. Mm. Galvenais, ka nenormāli daudz, nav žēlot. Nenormāli. Jā, bet ir citais skatums mīdīs. Mm. Un to mērā, jā. Jā, labs. Nu, zini, es metos vēl zem. Likās, ka būs tāda ēdnīca vai kafejnīca, bet tie jau ir kā restorānā. Pilnīgi, vai ne? Paņem šo lietu, es nevaru apstāties. Teikšu galīgi. Mēs esam tādā sajūsmā to ēdienu. Es vēl nākšu vēl. Es pirmo reizi redzu sūks kāja zeltā. Nu, metamies iekšā, ne? Tas ir bijis viens bagāts rukas. Ļoti bagāts. Tā, tad kartupelīši, jā? Nu, kas tas te kartupelīti? Mārutks, vai ne? Jā. Mārutiņ? Nu, aizgāju. Jā, labi. Umaicīt. Jā. Es jau pie vēdīšu. Pēc mīdijām kartupeļi liekas jau tāda bezgaumīgi. Jā. Nu, zelte. Nu, zelte cūka. Nu, aiziet tad. Viņi ir tādi uzreiz visi mīksti, tādi sulīgi. Jā, kā vairs neliela. Nu, cik labi, ka es tev atveru šeit, ne? Neliela iekšā vairs, jā. Nu, labi. Mmm, ļoti sulīgi. Jā. Mhm. Tas zelts arī bija ēdams. Pagaršoju zeltu pat. Jā. Man viss pirks tagad zeltā. Oh. Nu skaisti. Wow. Nu, tik skaisti nopamēc. Zini, es pilnīgi... Tu strādā kāds mākslinieks. Nu labi, nu garšojam. Oh, tas tavs izstās labs. Viņš ir... Jā, droši. Viņš ir kokos rieksts. Kokos rieksts. Tas pašam. Ir kokos rieksts. Tas ir pilnīgā kokosa riekstās saldējums tādā. Es teikšu godīgi, ka šis ir sprīdziņš šitais saktais. Man šī spēle patīk. Maiņamies. Davai maiņamies. Maiņamies. Redz, bet tāpēc ir draudzība. Zupa. Prīmā. Prīmā. Viennozīmīgi prīmā. Tiešām. Jā. Ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi, jā. Tālāk. Sushi. Sushi. Feini. Es arī teikšu feini. Mīdīs. Ja? Prīmā. Nu, es arī teikšu wow, prīmā. Tā un mērce. Nu, mums jau tur bija šīt ir. Nu, ir. Un tas, ka tur vēl iekšā četru vēžu sēž. Jā. Nu, tas ir pa gurmānisko. Tu zini, ka tur čeļi nu, atpošās. Nu, tas ir pa gurmānisko. Ļoti garšīgi. Jā. Cūkskāja. Cūkskāja.
ja es arī atceros, cūks kā pati cūka noformējas, es dodu prīmā. Jā. Kārtplīši, es, kas bija zem feini? Izsalkušam derēs. Izsalkušam derēs. Jā. Bet tikai kārt, šo, te, izsalkušam derēs. Man personis bišķi pa daudz eļļa. Tā kā. Jā. Jā. Bet cūks kāja noformējums, viss tas zelts, un viņš tev iedod to wow efektu, es saku prīmā. Varbūt cūkai tikai tāpēc, ka jau bija daudz midijas. Cūkai es dodu feinu, bet tā kā tas izskats un zelts, es dodu prīmā. Prīmā! Prīmā! Ļoti labi. Oi, saldie! Nu, šis te ceptais saldējums. Jā. Pagaršos, jā. Nu, ko tu saki par kokus riekstu? Es kokus riekstu un dodu prīmā. Prīmā. Saldējumam es dodu tikai feini, bet galmas lietas dēļ, jā. Bet ļoti feins viņš ir, bet šīs man ir prīmā. Ja es... man viņu jāsalīdzina, jā. Nu pasiesim, kā viņš vēl izskatās. Nu nē, nu, viņš ir tajā kokusriekstā, jā. Nu, nu super, tiešām. Nu tu? Ja es kokusriekstam nedēļ izskatu, es dodu prīmā. Jā, bet? Bet manai galmai feini. Labi. Ceptajam saldējumam es dodu prīmā. Nu un pa vietu pašu. Lokāciju? Nu, vispār. Par lokācija ļoti laba, forši tā terasi. Nu, varbūt ir labāk tad, kad tu uz viņu neskaties, bet kad tu skaties no viņas ārā. Nē, nu kā, nu godīgi, nu vizuāli, nu tā, nu, šis nav labākais tā kā skats. Nu nav tā kā, nu, Itālija. Nu, var teikt, tu arī viss iekšā ir feini, tā kā vajag, ja tur varbūt pa daudz samiksēts, tad nevar saprast, vai naktsklubs vai bārts. Starp cits fotostūrīts tur ir. Bet ir fotostūrīts. Bet, zini, es došu par pašai iestādēji prīmā, tāpēc, ka apkalpošana bija super. Ā, tādā nu, vērtējumā? Nu, beigās jau kopā, kopnā, ja? Nē, nu, arī par to izskatu, es varbūt tur varētu galmas lietu nu, jā, nu, pareizi. Gal... Nu, protams, jā. Ne, es teiktu, protams, ka tu sēdi tur nu, pie galdiņa. Mēs te sēžam tā kā tādi žuļiki pie domas. Tā ir doma? Jā. Mēs sēžam pie domas. OK. Un mums viens nedzen prom, jo, zini kā jau no domas, ka deputāti viņiem bail kaut ko teikt. Ka neuzdos pretjautājumu. Un viņiem nebūs izdomāta atbildi jau iepriekš. Man bija pārsteigums liels par pašu meku. Es domāju, ka es kādreiz atgriezīšos. Prieks, ka prīmā! Prīmā! Labi, ka nebija. Labāk būtu viens mājās. Cerams, ka noderēja mūs šīs dienas objektīvais vērtējums. Nu, laiks doties uz nākamo leģendāro vietu un satikt nākamo vietējo gurmānu. Ar tev kopā biju es, Rihards Lepers. Uz tikšanos jau nākamajā pārraidē.